Re, viss ēters ir te! Tā vien rādās, ka Cēsu mākslas festivālam šogad būs cienījama kompānija. Šodien kļūsta zināma Valmieras vasaras teātra festivāla programma. Īpaši skatuves mākslas svētkiem top Raiņa, Rudolfa Blaumaņa un viņu laikabiedru darbu versijas. Režisors Mārtiņš Eihe kopā ar grupu Iļģi muižas kompleksa Laidarā Valmiera muižā uzvedīs Raiņa spēlēju dansoju. Gaumielā pie stāvajiem krastiem komponists Kristaps Petersons veidos skaņu instalāciju koncerta formā pēc Blaumaņa purvabridēja motīviem. Bet vecajā Valmieras dzelzceļa depo varēs noskatīties modes mākslinieku Marion Rolls un mūziķa Šipsī versiju par Blaumaņa balādi Tālavas taurētājs. Valmieras vecpilsētā projektu teātris no Igaunijas piedāvās Blaumaņa laikabiedra Augusta Strindberga lūgu Jūlijas laukundze, jaunkundze, bet laukos un pilsētā Valmieras vasaras teātra festivāls notiks augusta sākumā. Tā rīkotājs sola arī īpašu programmu bērniem un jauniešiem, kā arī pasākumus mūzikas un kino cienītājiem. Līdz ar to viss notaļ daudzveidīga programma.